Labrīt, augsts godātais valsts prezidenta kungs, ministri, dāmas un kungi. Man ir tas gods un prieks sveikt jūs šeit tik kuplā skaitā Latvijas Bankas ikgadējā tautsaimniecības konferencē, kas šogad ir veltīta reformu tēmai. Un kāpēc reformas? Nu, kā jūs varbūt zinat, centrālās bankas ar vien vairāk un skaļāk saka to, ka naudas politika nav efektīva, ja tai nenāk tālāk kā divas citas politikas, budžeta politika un reformu politika. Un tas arī izskaidro to, kāpēc šodien tautsaimniecības konferencē mēs runājam par reformām divās ļoti būtiskās sfērās, veselības sfērā un izglītības sfērā. Mans vārds ir Andris Strasts, es būšu šodien konferences vadītājs. Nu, mazliet arī man ir tāda iesildoša funkcija, jūs zinat, pirms nāk liela mākslinieka uz skatuves, parasti kāds iesild publiku un skatu, un es šobrīd to darīšu vienkārši atstāstot jums dažas tehniskas nianses, ko organizatori man ir likuši pateikt. Ir tā, ka mūsu konferences sastāvēs no divām daļām. Pirmā daļa tad būs divas individuālas uzrunas, un pēc tam būs pirmā paneļa diskusija par veselības aprūpes finansēšanas modeļu maiņu. Tam visam vajadzētu ilgt līdz aptuveni 11. Un savukārt pēc tam, kā jūs zinat, cilvēki nenāk uz konferencēm nu, tikai, lai diskutētu, nāk arī, lai padzertu kafiju, iepazītos. It īpaši šodien mums tā lieliskā iespēja, kad ir gan izglītības sfēras pārstāvi, gan medicīnas sfēras pārstāvi. Jūs esat, piemēram, nu, kāds izglītības darbinieks, jūs varat iepazīties kafijas pauzē ar kādu atraktīvu medicīnas speciālistu. Tas var arī noderēt, varbūt kaut kad nākotnē, varbūt arī kādu praktisku vērtību. Bet jebkurā gadījumā pēc kafijas pauzes, kas būs restorānā Kliversāle, tad būs otrā paneļa diskusija par izglītības sfēras kvalitātes jautājumiem. Nu, un pēc tam būs tā kā paplašinātā kafijas pauze, kā man organizatori to nosauc, kas būs tā kā nu, kaut kas starp kafijas pauzi un pilnvērtīgām pusdienām. Vēl dažas tehniskas nianses, tad konferences darba valoda šogad ir tikai latviešu. Savukārt konferences var vērot arī tiešraidē, gan makroekonomika LV mājaslapā, gan arī LET ziņoaģentūras mājaslapā. Un, protams, mēs aicinām jūs aktīvi arī paust savu viedokli un dalīties ar šeit konferencē dzirdēto arī sociālajos mēdījos, tā skaitā Twitter, izmantojot tēmturi reformas LV. Ja jūs gadījumā nezināt, kas ir tēmturis, nu, lai valodnieki man piedod, tas ir tas pats hashtags. Labi, bet kā jau arī tas koncertos ierasts, pārāk daudz uzkavēties iesildošam nevajag uz skatuves, un tāpēc tagad nāks īstie mākslinieki, un es tad vēlētos lūgt teikt ievadrunu Latvijas valsts prezidentam Raimondam Vējonim. Prezidenta kungs, lūdzu. Ļoti cienījamā veselības ministra kundze, cienījamais un godātais, precīzāk godātais Rimšvica kungs, konferences dalībnieki, attīstītas un demokrātiskas valsts pastāvēšanas pamats ir cilvēks. Cilvēks, kas ar savu darbu veido valsti. Plaukstošu labklājības valsti raksturo vesela un izglītota nācija. Tāpēc šodien gribu īpaši uzsvērt, mūsu valsts ir mūsu cilvēki, un mūsu cilvēki ir mūsu valsts. Kopš neatkarības atgūšanas esam sasnieguši nozīmīgus panākumus daudzās jomās. Tomēr ir nozares, kurā izvērtējot paveikto un darba procesu, mēs vēlētos redzēt vairāk, konkrētākus iegūmus, labākus rezultātus, lielāku izaugsmi. Mums ir pietiekami daudz jomu, par kurām kāds teiks,
ka reformas ir tikušas īstenotas. Bet es atbildēšu, ka daudz, kas diemžēl ir palicis tikai uz papīra. Iemesls vispirms ir jāmeklē mūsos pašos. Mēs vienmēr esam bijuši konsekventi un mērtiecīgi pieņemto lēmumu un reformu īstenošanā ceļā uz labāku Latvijas valsti. Valstī ir jādot vienādas starta pozīcijas un vienādas iespējas visiem. Tas būtu godīgi. Tādu valsti cilvēks atbalstītu. Tāda valsts liktu justies atbildīgiem un lepniem. Par šīs valdības darba prioritātēm es izvirzīju un joprojām uzskatu reformas veselībā un izglītībā. Valdība darbu pie pārmaiņām veselības un izglītības jomās ir sākusi, un tas tikpat nopietni, mērtiecīgi un atbildīgi ir jāpabeidz. Kvalitatīvu rezultātu sagaida visa Latvijas sabiedrība un katrs mūsu valsts iedzīvotājs. Jāveido optimāls veselības aprūpes pakalpojumu piedāvājums, atrodot tam atbilstošu finansējumu. Reformām veselības nozarē jābūt pabeigtām nākamā gada laikā, lai no 2018. Gada kvalitatīva veselības aprūpe būtu pieejama ikvienam Latvijas cilvēkam. Latvijas nākotnei un tālākai izaugsmei ir nepieciešami veseli un darbaspējīgi iedzīvotāji. Līdz ar jaunu pedagogu atalgojumu modeli ir uzsāktas pārmaiņas izglītības nozarē. Skolu tīkla sakārtošana, izglītības satura pilnveide, zinātnes, inovāciju un uzņēmēja darbības vides ciešāka sasaiste ir neatliekami darbi. Mēs taču vēlamies, lai mūsu jaunieši būtu inovatīvi, motivēti un konkurētspējīgi Eiropā un pasaulē. Ikvienas reformas īstenošanai ir nepieciešami resursi, gan inovatīva domāšana, gan spēja saredzēt un formulēt ilgtermiņa attīstības mērķus, gan, protams, arī nauda. Tāpēc ir svarīgi, lai šādā un līdzīgās diskusijās mēs radoši meklētu jaunas attīstības iespējas un jaunus pragmatiskus ceļus, kas ved uz mērķi visas sabiedrības un ikviena tās locekļa labklājību. Mūsdienu moderno tehnoloģiju laikmetā iespējami plaši ir jāizmanto digitālās tehnoloģijas un e-risinājumu sniegtās iespējas. Tikai tādējādi mums visiem būs iespēja turpmāk veidot modernu, konkurētspējīgu un attīstītu tautsaimniecību. Tāpēc novēlu jums šodien visiem radošas idejas, auglīgas diskusijas un, protams, lai šo diskusiju rezultātā taptu labi piedāvājumi, ko valdība varētu izvērtēt un iespējams arī pieņemt lēmumus. Tā kā aicinu būt aktīviem, jo reformas gan veselības aprūpes sistēmā, gan izglītībā ir vai nu jāuzsāk, vai ir jāturpina. Tā kā veiksmīgu konferenci. Liels paldies valsts prezidentam par ievadu runu, bet kas gan būtu Latvijas Bankas konferences bez Latvijas Bankas prezidenta runas, tas būtu tā kā Imanta dienas bez Imanta Kalniņa. Tāpēc vārds Ilmāram Rimšēvičam, lūdzu. Labrīt, dāmas un kungi, cienīmies valsts prezidenta kungs, cienīmā ministrs kundze, mīļie draugi. Nu, man jāsaka tā, ka mēs mēģinājām pielāgot šo konferenci laika apstākļiem, kas ir jau lietaini un netik silti, lai tik tiešām nebūtu jānožēlo, ka mēs tādu labu laiku pavadam šeit iekšā diskutējot par garlaicīgām tēmām. Tā kā, bet es ceru, ka tēmas būs pietiekoši interesantas un šis laiks šodien netiks, tā teikt, pavadīts velti.
Daudz no jums droši vien ir dzirdējuši, ka Latvijas ekonomika atdziest. Tad Latvijas ekonomika, diemžēl, ekonomiskā izaugsme sarūk. Latvijas bankas šī gada prognoze 2,8 iekšzemes koprodukta pieaugumam, diemžēl, mums bija jāpārskata nesen, un tā ir vairs tikai 1,4%. Eiropas sistēma, proti visas Eiropas Savienības, Eiropas monetārās savienības, centrālās bankas, drukā naudu dienu un nakti. Šobrīd jau no 2015. Gada mēs esam nodrukājuši vairāk nekā 1 triljons eiro. Latvijas banka ir nodrukājusi tikai 3,8 miljārdus. Komercbanka šodien var aizņemties par 0%. Par 0. Kopš neseniem laikiem Latvijas Komercbanks var aizņemties arī par negatīvu procentu likmi. Jūs varat iedomāties, ka banka paņem šobrīd 1000 eiro, jāatgriež ir tikai 999. Tā nekad nav bijis. Bet, diemžēl, kreditēšana joprojām stāv uz vietas. Ekonomiskā aktivitāte atdziest. Un kādi tad ir tie iemesli, kāpēc šodien Latvijas Komercbankas nekreditē, uzņēmēji nestāv rindā pie bankām, lai aizņemtos naudu. Agrāk varēja teikt, ziniet, trūka naudas, Latvijas banka nedrukāja, bija augsti procenti, bija nepareizais kurss, Latu vajadzēja devalvēt, un tad viss notiktos. Šodien tā nav. Latvijas Komercbankas būtiski peldas naudā, viņas nezin, kur to naudu likt. Bet nauda neieplūst Latvijas tautsaimniecībā. Kā tad ir tie šķēršļi? Par to tad arī šodienas konference. Konference par strukturālajām reformām. Ja kāds man šodien provokatīvi jautātu, vai tad tiešām atrisinot šodien apspriežamos veselības un izglītības strukturālo reformu tēmu jautājumus un proti, ieviešot obligāto veselības aprūpu un iepludinot veselības sistēmā papildus 300 miljonus eiro, par kuriem runā Latvijas banka, skaidri nosakot apmaksājuma pakalpojumu grozu, nosakot polises cenu, piesaistot vienalga, vai tas būtu valsts apdrošināšanas sabiedrība vai privāta apdrošināšanas sabiedrība, skaidri cilvēkiem pasakot, ka viņiem kabatā ir apdrošināšanas polises, kas ir varbūt autovadītāja tiesība izskatā, ka viņi var doties, un viņiem nekas nav jāmaksā, jo valsts viņiem beidzot pēc 25 neatkarības atgūšanas gadiem ir pateikusi, ka viņiem pienākās šie veselības aprūpes pakalpojumi, un viņiem vairs nav jāuztraucās, ka dakteris viņiem paprasīs kaut ko jaunu, ka pēkšņi varētu pēc tam atdzīvoties Latvijas tautsaimniecību. Un tā atbilde ir jā. Un es paskaidrošu, kāpēc. Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka netiks celti nodokļi. Tāpēc, ka uzņēmumi šodien, bankas šodien, iedzīvotāji, dzīvo milzīgā neziņā. Viņi nezin, kas būs rītdien. Mēs redzam, kas notiek pārējā Eiropā, mēs redzam, kas notiek mūsu kaimiņu valstīs. Eksports iet uz leju, kreditēšana iet uz leju. Neziņa ir milzīga. Tāpēc šodien šajā situācijā, kad Latvijas iedzīvotāji faktiski pirmajā vietā pēc kvalitatīvas pēdiņās, pēc kvalitatīvi nodzīvotu dzīves gadu daudzumu, pirmajā vietā Eiropā pēc to cilvēku skaita, kas baidās apmeklēt dakterus, kad Latvijas ekonomikā trūks šobrīd kvalificēti darba spēki, un mēs vēl runājam par jaunu nodokļu ieviešanu. Tie ir tie iemesli, kas mums liek šodien organizēt šo konferenci, lai runātu par strukturālajām reformām. Kāds ir tas sakars ar strukturālajām reformām? Latvija katru gadu ir mainījusi arī savu nodokļu sistēmu, un katru gadu ir audzējis savu ārējo parādu. Arī šajās dienās, jūs esat dzirdējuši,
Neskatoties uz to, ka ir šī nenoteiktība un ir šī ļoti, ļoti tāda piesardzīgā situācija, mēs pēkšņi atveram diskusiju par jaunu nodokļu palielināšanu. Vai tas būtu iedzīvotā ienākuma nodoklis, vai tas būtu pievienotās vērtības nodoklis, vai tās būtu sociālās apdrošināšanas iemaksas. Daudz no jums jautās, kas tad ir struktūrālās reformas. Mēs esam pašmājās mēģinājuši reizēm atrast definīciju, un tā vienkāršākā, varbūt tās pats saprotamākā šobrīd, kas mums ir, kur mums izdevies izkalt, ir, ka ar to pašu naudu strādāt labāk un efektīgāk. Diemžēl mēs šobrīd vēlamies strādāt kā līdz šim, bet vēl ar papildus naudu, vēl papildus ceļot nodokļus. Daudz, droši vien, kas aizvadītās nedēļas ir klausījušies dažādas diskusijas un debatas, vai tas būtu televīzijā, radio vai universitātē, bieži vien varētu uzdot jautājumu. Kāds sakars Latvijas bankai? Ko Latvijas banka vispār? Kāpēc viņi iejaucās tādās svētās tēmās kā veselības aprūpe un izglītība? Tad lūk, šeit ir tā ar atbildi, ka ja mēs tā turpināsim tālāk dzīvot, turpināsim celt nodokļus, pasliktināt Latvijas konkurētspēju un neatrisināt Latvijas darba spēka sasāpējušās veselības problēmas, tad runāt par Latvijas ekonomisko izaugsmu nākotnē mums nav ko vairs cerēt. Un, protams, ka nav jau tikai, miļie kolēģi, šīs te divas tēmas – veselība un izglītība. Protams, ir vesela virkne, cita tēma un daudz citu struktūrālo reformu. Šīs ir tikai divas no tām, kuras mēs šodien mēģināsim ieskicēt. Es domāju, ka, kā jau es minēju, ne tikai šī neziņa nodokļu un sliktais veselības stāvoklis un darbspēka trūkums, bet arī uzņēmēju viedoklis ir tas, vai Latvija ir investīcijām droša, investīcijām stabila valsts vai nav, kas šobrīd varbūt kavē viņu lēmumu, viņu pozitīvo lēmumu par to, vai investēt Latvijas tautsaimniecībā, vai palīdzēt Latvijas tautsaimniecībai, vai nē. Tā kā, dāmas un kungi, tiešām liels prieks jūs šodien redzēt tik kuplā pulkā. Diskutēsim, domāsim un ceru, ka mums šodien diskusija rezultātā izdosies atrast labāko variantu, lai mēs visi nākotnē kopā varētu dzīvot labākā, sakārtotākā, veselīgākā un izglītotākā valstī. Paldies par uzmanību!